jau 23. gadu mēs Serdē organizējam tādu lietu kā mākslinieku rezidences. Un katru gadu pie mums brauc dažādi mākslinieki no dažādām pasaules malām, un arī šogad šis nav izņēmums. Mēs pirmo rezidenču saucienu, pirmais rezidenču pasākums ir starptautisks, un šobrīd rezidencē ir 3 latviešu mākslinieces, Kristīne, Arta, Santa, un māksliniece no Francijas, Nailī, un Austrālijas mākslinieks Šons. Es domāju, ka mums jāiet apstīties, ko viņi dara, jo šodien ir atvērtā studija, kurā mēs tad varam redzēt, ko kurš šeit ir radījis. Liku bēdu zemakmeņi pāri gāja dziedādam. Ramtāja, ramtāja, radi, ridi, rīdi, ramtāja, rīdi, rallallā. Lieku vienu bēdu zem akmens, lec pāri, tam virsū liek nākamo bēdu un uzveļ virsū nākamo akmeni. Dzied un lec pāri. Es nezināju, vai es rakstīšu. Es patiesībā sakot domāju, ka būs vienkārši melnbalts kaut kāds stāstījums bez teksta, bet tad beigās kaut ko es tomēr uzrakstīju. Bet tas viss sākās ar vienu zīmējumu. Tas ir no vienas fotogrāfijas, ko es nebiju redzējusi, es domāju, varētu būt kādus 30 gadus es nebiju redzējusi. Es uz viņu bieži vien skatījos, kad es biju maza meitene, un manī viņa, tas ir tikai fragments no tās fotogrāfijas, bet tur bija tāds viens mazs, vientuļš un bēdīgs bērns, un tas manī raisīja kaut kādas ārkārtīgi spēcīgas emocijas, un es to bildi neilgi pirms braukšanas uz Serdi atkal atradu, un es domāju, tas būs sākums, un es nezināju, kur tas tālāk vedīs. Un tad man liekas tā atbildes to, kāpēc es daru to, ko es daru, tāda kaut kāda iekšēja sajūta. Tu vienkārši ļaujies tam procesam un tu ļaujies tam stāstam stāstīties. Un tas arī viss, un tu beigās pats esi pārsteigts, kas tur ir sanācis. Ar stēlēm vienkārši ir tas, kad man bija žēl redzēt, ka viņas ir tukšas, un man likās, ka viņas ir jāiekārto, lai pēc tam kāds var nākt un turpināt darboties. My mother was never very coquette while I knew her, but she told me stories of blowing her salary on sparkly dresses, shoes and lipsticks long before she had me. She kept remnants of her coquetry for me to find, grinning and wide-eyed on a sunny Sunday afternoon during my 7th summer. Writing, I've done it for basically my whole life. I started writing stories when I was very young because I read a lot. So I was just reading all those fantasy books, and I just wanted to do my own story. And then I would say that I stopped for a little bit, but I kept writing little poems in class, for example, getting distracted all the time. And there was a time in my life when I was 20 or maybe 19, I was very anxious and I just needed to get out of my own head. I really needed to put it on paper. So that's when I started writing again. And then I started just writing my thoughts, and I wanted to write my thought in a poetic way, and so I just wrote diary entries, and then I wrote poems and things like that, and then I wanted to write longer stories as well. So that's why I express myself this way. It's nice because I can just make up things, but I can also just express myself through writing. Es šajā Serdes rezidencē atnācu ar pavisam citu ideju. Es gribēju strādāt, izveidot darbus izstādē par mākslīgo intelektu, ChatGPT un tam līdzīgi. Es to arī noteikti izdarīšu vēl, bet šīs vietas ietekme, es sāku domāt par to, ka es gribu izmantot kaut ko no šīs apkārtējās vides. Un Baltijas jūras stāvkrasta posms tieši no Jūrkalnas līdz Pāvilostei, līdz Liepājai, tā ir tāda kā mana mīļākā vieta, tā ir tāda mana svētnīca, vieta, kur es gribu jebkurā gada laikā būt un redzēt un piedzīvot, kas tur notiek. Un ziemā mēs gājām pārgājienā manā dzimšanas dienā, jo dzimšanas dienās es gribu būt vietās, kuras jūtos labi vai laimīgi, un tas stāvkrasts ir tā mana laimīgā vieta. Un
bija ļoti slapja ziema, un tur ir tādi ārkārtīgi lieli nogruvumi. Un tie smilšu nogruvumi stāvkrastā atklāja tos bagātīgos toņus, visādas tās zemes krāsu nianses. Un tad man ienāca prātā, ka es gribu apkopot šīs stāvkrastā krāsas, kas ir tik bagātīgi plašas. Un šeit es noķēru to sajūtu, ka man to gribās apkopot un parādīt citiem, kas man tur tik ārkārtīgi tajā stāvkrastā patīk, ka šeit es noķēru to sajūtu, ka es nevaru to nedarīt. Un tāpēc es esmu sākusi strādāt pie šī darba, kas sastāvēs no labraga, ka tajā brūkošā stāvkrasta smiltīm. Mēs sarakām vietējo mālu tajā pašā stāvkrastā un arī Bandavā. Un mālu mēs iemērcām, pārmīcījām, attīrījām, un tad kopā ar Šonu, izmantojot šīs te elektriskās ierīces, mēs klausījāmies, kā skan māls. I'm very interested in the way that energy moves through material, and I come from a background of being a jeweler, so I'm used to working with my hands all the time at small scale. And I'm very interested in different materials, and I'm trying to find out what's inside the material. So I used before images to put electricity through the material and get an understanding inside. And now I'm really looking at ways to listen to the inside of the materials. And it's become as well a way of looking at landscape by looking at trees and water and dirt. So it's not just single materials anymore, but it's whole systems of materials. So the way that the tree draws the water and it sits in the dirt, and trying to get these two things talking to each other. So you have like a conversation between different materials and the way that they're moving energy between them. So I guess this is really what I'm interested in now. And it's come from that understanding of materials and my interest in energy and electricity. And also it's quite dramatic. I love the sparks, and I love dark rooms, and I love sound. And normally the sound is very loud and very big, so I like this kind of drama and excitement and the idea that you're looking inside material because you don't see it. We always see the outside surface of everything, and I think it's fascinating to look inside where you can't see. Šis projekts sākās kā tāda vides izpēte, bet turpinājās kā vairāk tāds personīgāks projekts. Gribās tikai glaznot, bet kāpēc gribās tikai glaznot? Varbūt tas ir veids, kā es gribu kaut ko pastāstīt, kā es nododu informāciju pasaulē par pasauli, kuru es novēroju. Kaut kā es visu kaut ko esmu pamēģinājusi, bet vienmēr atgriežos pie tā, un glaznošana man izraisa vismilzīgāko prieku. Tā kā tas nav kaut kas tāds, ko es negribu darīt. Tā kā es to labprāt daru katru dienu. Un es vienmēr pie tā atgriežos. Un arī, jā, kaut kā tā. Viss kaut kas ir izmēģināts, bet vienmēr tas ir tas, kas visvairāk izraisa prieku.